Šīs ir pieci. Labvakar! Pie manis ir ieradušies, var teikt, vienīgais duets, kas ļoti cītīgi ballēs, tais ļoti īpašas latviešu rapa programmas, un tas ir tāds labs piemērs to, kad latviešu hiphops nedzīvo tikai ierakstos, vai kādā studijas darbā, vai parastā koncertā, bet tas tiek izplatīts dažne dažādos veidos, tāpēc man ir patiešām liels prieks sveicināt Tandem, kā izrunājiet jūs, lūdzu, jums tā Tandem! Tandem! Opa, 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 piņš! Nu, lūk, Ahuns, prieks tev redzēt šeit jau otro reizi, un Līva Liepa pirmā reize. Sveiks, Mārtiņ, sveiki, klausītāji! Labvakar! Prieks šeit būt! Nu, ko, man ir ļoti daudz jautājumu jums, jo jūs esat pavisam jauns projekts, un tāpēc ķersimies pie paša sākuma. Kāpēc jūs radāties un kā jūs radāties? Nu, es jau šim stāstam nedaudz pieskāros, kad es šeit jau biju, ka viss sākums bija šī gada 1. Marta pasākums Himnu šops, kur Ants Kolmans, kurš tajā pasākumā prezentēja savu ierakstu kopā ar Orioli jeb Uģi Valodzi Himnas, un uzaicināja mani pasākuma sākumā nospēlēt latviešu hip-hop DJ setu. Un es to arī izdarīju, vairāk ir mazāk veiksmīgi, un tajā brīžiem man uz skatuves vienkārši kompānijas sastādīja Līva. Jā, es no šīs vietas tev pārķeršu. Jā, es sastādīju kompāniju, lai viņam ir jautrāk, lai viņš nav viens uz skatuves. Un lai arī tev būtu jautrāk. Jā, man jautri. Dejoju, klausījos mūziku, ik pa brīdim aizklīdu kaut kur citur, kaut kad uznāca apakaļ uz skatuves. Un tas, kas bija komiski, pēc koncerta, kad tas noslēdzās, man nāca klāt cilvēki un tā kā prasīt, cik jau sen es spēlēju, un ka baigi forši viss tas miks, un kur vēl mani var dzirdēt. Un tajā reizē es pavisam noteikti nespēlēju. Un bet tu vienkārši savāc ahu un nopelns. Es plūcu viņa laurus. Lai jau. Un pēc tam arī radās laikam tā ideja, ka kāpēc gan to netaisīt par realitāti, un kāpēc, lai mēs nebūtu varbūt skatuvus divatā. Jā, jo katrā ziņā daudzas reizes samazina vientulības procentu. Jā, un mums ikā mūzikas gauma saskan, un mēs baigi labi varam sastrādāties, un tas likās forši, un sākotnēji tas tik un tā vairāk bija nedaudz tā kā for fun, vairāk paprovēsim sev un tā, un negaidījām, ka tas īstenībā aizies tik nopietni kaut kādā mērā. Nu, lūk, un tad var teikt, ka 1. marts ir tāda, tas 1. aizmetnīca 2014. Jā, bet pirmā reize, kad mēs spēlējām divatā, tas bija... Karaļtvaiks. Ah, jā, pareizi, Karaļtvaiks. 20. jūnijs. Jā. Nu, man ir uzlīme datoram otrā pusē, varēs pēc tam pārbaunīt precīzi. Nē, noteikti 20. jūnijs. Tad mēs divatā kopā darbojāmies jau oficiāli kā tandēms. Ar visiem saviem ļoti raksturojošajiem tagiem, tā to varētu saukt. Jā. Un pat ar cepurēm, ja nemaldos. Jā, cepuras arī. Nu, viss kā nākās. Labi, tas ir tandēms, bet labi, patinam to bildu vēl nedaudz uz apakaļu. Kas notika jūs dzīvēs tāds, ka jūs atradāt latviešu hiphopu un pievērsāties tam tā padziļinātāk? Kāda tam visam ir vēsture, jo ne jau vienreiz uzkāpjot uz skatuves, paspēlējot dziesmas, tas viss notiek. Un tomēr ir tā diezgan pamatīga vēsture. Nu, katrā ziņā tā mūzikas kartoteka, no kuras izvēlēties mūziku atskaņot, mums ir, teiksim, iekrāta diezgan pamatīga. Konkrēti es latviešu hiphopam vairāk vai mazāk sekoju līdz kopš tā aizmetņiem, kas, lai viņš atspoguļos tādā līmenī, kā mēs vienu dzirdēt arī šodien.
Tas bija 2000. Gadu pats sākums, kad es neko ļauju nedomādams uzstājis Latvijas Radio 2 otrdien šajā pašā laikā. Starp citu, jā, daudz klausītāji nezina. Starp citu, jā, es tiešām nezinu, vai tam cilvēkam ir kāds cits vārds vai uzvārds, bet vārds ir Aivis. Viņš vēl joprojām tu strādā. Jā, latviešu deju mūzikas raidījums, un es to uzstāju kā, nu kā joku, ka tur latviešu radio kaut kāds šlāgais, ka būs pasmiešos un tā. Kārtali jo drēbi skati. Tajā vakarā man smiekli vairs noteikti nenāca. Kas toreiz skanēja? Vai tu atceries? Es atceros, tur redzījumi, it kā tas būtu bijis vakar, ja godīgi. Pastāst, lūdzu, tā bagā vēstur stundi. Sanāca tā, ka tieši dzīvējā studijā klāt, es varbūt kādu jauc vai kaut ko es nelīdz galam atceros, bet tur bija gan Gustavo dzīvējā studijā klāt, gan, man liekas, vai nu viens vai ap divi vīrieši no STA. Mm-hmm. Varbūt pat Armans bija klāt. Es vienkārši nevaru tā apgalvot, bet īsā sakot, viņi bija dzīvējā klāt uz vietas. Un bija pat atsevišķi pirmatskaņojumi. Bija, piemēram, es no, pirmo reizi mūžā, teiksim, es dzirdēju Armanti, tu neesi vainīgs, es dzirdēju STA interviju. Un arī fakt ielās. Un to visu vienā vakarā dzirdot, protams, ka man pasaule bija ar kājām gaisā. Es domāju, gan ir tīpaši tajā laikā, cik milzīgs spēks bija radio pārraidēt īpaši nacionālā līmenī. Un toreiz, kad tas parādījās, tas ir, nu, arī Džek vēl joprojām intervijās piemin to, ka toreiz tikt radio, nu tas bija wow. Tas tiešām bija tā dzīvu mainojuša notikums jebkuru mūziķu karjerā. Ir tīpaši tam līdzīgā. Tas rādījums ir gudīgi diezgan regulāri aicināja ciemos tieši repers. Jā, un cik es atceros, tad viņam arī bija diezgan prātīgs tas raidlaiks. Tas nebija tā, ka viņi būtu iebāzt kaut kur dziļi naktī, tur pus vienos, nu labi nospēlē vienu STA dziesmu, ja, bet nu, tā paklusāk. Tā kā tā. Un skaisti, tad melanholiski noc. Jā, pēc tam katru nedēļu es biju ar sagatavotu ierakstītāju un pogu uz sarkanās podziņas. Jau septiņos es biju cīņas gatavībā, neko nepalies garām. Nu ko, Līvi, tev arī es esmu redzējis tavu kartoteiku, ko tu esi labi ievākusi, un kā tev tas notika? Es kur viņi dabūju? Jā, man arī latviešu reps sākās jau laikā, kad bija STA, Gustavo, Ozos, Rīga Rekords, Armands, viss tas. Tad vispār man arī ārzemju reps parādījās, un tad es vairāk to visu klausījos. Un tad kādu brīdi bija kaut kāds tā kā pārāvums, un es sekoju, nu diezgan maz kaut kā manā redzeslokā nonāca tā mūzika, līdz šķiet 2012. Gada pavasarim, kad es biju līdz tam dzirdējusi kaut kādus tādus atsevišķus vārdus, Eda vārdi, skutelis, tā pausu galam, bet es nebiju tam pievērstus uzmanību. Un tad viens mans labs draugs nolēma, ka vajadzētu mani izskolot, jo ir tik daudz laba tajā mūzikā. Un tā viņš man sāka visu kaut ko stāstīt un sūtīt visādu mūziku. Un es tajā laikā patiesībā biju ārpus Latvijas. Es dzīvoju Francijā tajā laikā. Un tas latviešu reps visu to laiku bija man tā kā viens no veidiem, kā dzirdēt to savu valodu. Tas tilts. Tu kā esi ārzemēs, tur ir cita valoda, cita pasaula. Un tad ir tas brīdis, kad tu klausies to mūziku un sajūties kā mājās. Un tā es arī sāku. Lēnā garā iepazīt visus jaunos čaļus un kas ir noticis tajā laikā un atgriežoties Latvijā arī uz visādiem pasākumiem jau gāju, sapazinos ar šo aizdomīgo čalītu un lielāko daļu mūzikas man ir bijis tas gods saņemt no viņa paša. Viņš ir padalījies ar savu kartoteiku, lai arī es arvien vairāk tā kā iepazīstu to mūziku un kultūru. Tos dziļākos nostūrus. Jā, tur ir ko rakt. Un tad nu tā, jā. Tā kā jā, tā tas viss sākās. Jā, katrā ziņā es arī atļaušos izmantot šo iespēju pateikt Ahūnam lielu paldies, jo nu, šādi tad arī man vajag paprasīt kādu palīdzību. Vienmēr labi. No viņa fonotēkas. Tā kā tas ir ļoti labi. Tā, apmēram tā vēsture, kā rodās tandēmi, ir noskaidrot tātad 20. Jūnijas. Vēl šogad tā bija pirmā reize, kad jūs tā oficiāli ar visām cepurēm logo kāpāt uz karaļtvaika skatuves. Mm-hmm. Jā, rasiņā. Stāstiet, kā tas bija, kāds bija sajūtas, kā publika uzņēma, kā pašiem, jo nu, nav joka lietas, jau nav viss.
bija tā, ka pasākuma sākumā, ka, ja sapareiz atceros, mēs atklājām to visu, mēs bijām pirmie, kas spēlēja. Un zin kā, cilvēki jau bija sanākuši, un kā es to pasākumu atceros, visām, protams, tā bikla stāv, protams, klausās visi, tur sarunājās, viens ir otrā, tur šito arī zin, jā, o šito sen es dzirdēju, es vienkārši, nu tā jau pēc lūpām var devies nolasīt to, ko parasti saka cilvēki tādās reizēs. Un tā, un tāpēc tā notiek vispārējā pasākuma daļa, ka tur koncerti, freestyle shuffles, ko es nekad neaizmirsīšu, un pēc tam Eminems, ko es atsakos aizmirst vispār. Pastāstiet lūdzu par Eminem, es diemžēl nebiju pasākumā, bet... Es pat nezinu, vai es spēšu atrast īstos vārdus, kā tu aprakstīt. Viņu sauca un dēvēja par Ziemeļvidzemes Eminemu. Yes, bija kaut kāda konkrēta pilsēta. Pilsēta arī, bet man patīk tas Ziemeļvidzemes Eminems. Tas ir tā kā Detroita mēram. Jā, katrās rajons. Vārdi novada piesitiet, šajā gadījumā bija kā uz nagavas. Nē, Eminems bija it kā, nē, tekstus te viņš zināja, vai ne, no galsos Eminem pants un arī visu žestikulāciju, ka Snoop Dogs ir New Bro, ka viņš paraustais krēkli to pretinieku un tamlīdzīgi, bet viņš to filmu tur man varēja noskatīties vēl kādas pāris reizes, jo varbūt tā viņš arī būtu ritmā trāpījis kaut ko. Jā, bet man liekas bija Es dzirdēju, ka kaut kas būs, es noteikti negaidīju neko tādu, un es zinu, ka es visu to laiku stāvēju smiedamās līdz asarām, jo, protams, arī to filmu es redzēju neskaitāmas reizes, un es zinu, kas ir tā aina, kas tiek attēlot, un man liekas, bija ļoti smieklīgi. Es nezinu, vai pat iespējams liela daļa publikas īsti nenolasīja to visu un tā, bet man liekas, bija tāds jautrs, piesitiens tam vakaram. Man nepatīk tas vārds, bet šoreiz laikam viņš ir jāizmantā odziņa. Jā, jā. Oi, melone. Tātad būtībā tiem, kas varbūt neuzķer to domu, tātad Džeks no Ziemeļvidzemes apgabala. Jā. Karaļa tvaikā izpaudās ar pēdējo freestyle no Eminem filmas ritmā. Nē, visiem freestyliem. Visiem. Nu, jā. Visu, kas tur bija, un ieietās. Turpinot par to, kā mums uzņēma publika. Atgriežoties pie tēmas. Un tad mēs vienkārši secinājām to, ka ir tāds tā kā pārtraukums. Es vienkārši ansim pajautāju tajā brīdī, ka mašreiz uzspēlēja kaut ko. Saka, jā, labi, sarunāts, kraču. Zin kā, tur kamēr nekas cits tā it kā nav. Un tad mēs sākām spēlēt jau tādas agresīvās gabals, un cilvēki jau sāka kustēties un dejot, un kāds iekars reperis skaitīja saviem pantiem līdzi, un viss kā saka. Bet tas jau godīgi ir diezgan tāda arī novērota arī situācijā, reizies, ka mēs spēlējam arī pēc tam ūsās, šādās ūsām. Koncertzāle ūsas. Koncertzāle ūsas, Vespilsēs L11. Mēs spēlējam, un arī tur var novērot to, ka Ja tā kā mūsu publika arī daļu sastādā reperi, kas vienkārši atnāk paklausīties latviešu hip-hop, jo viskā kārtā, it kā viņiem ikdienā nepietikt ar to. Bet jā, un var redzēt, jā, kad gan citu, gan savām dziesmām tiek aktīvi skaitīts līdzi un tiek izbaudīta šī noskaņa, ko, nemaz tik bieži vestrīgā dzirdēt, laikam tomēr nevar. Jā. Ir pozitīvi. Man personīgi vislabāk patika laikam Ilūzijas komentārs vienā no pēdējām reizēm, kad mēs spēlējām repers Ilūziju, kurš redzot, ka es stāvu un spēlēju ahūnam, prasīja, kāpēc Līvu spēlē? Vai tad viņi arī spēlē? Es domāju, ka viņi ir tikai modeli un viņi stāv to blakus. Tas bija... Kā man ir paveicies ar viņu? Smags liktens. Tā bija odziņa, tas man tā patika. Šoreiz Ahuns varēja plūkt manus lauras. No jā, tas jau viņam patikt. Jā, tā kā atsauksmes ir visādas un ir pozitīva un visiem baigi patīk un grib, lai vēl spēlē. Un no tev starnā ziņā sanāt labāk modeli kā no manas, tāpēc lūdzu. Kādam jānastā smagā nastā. Jā. Katrā ziņā, īstenībā, tā ir tāda interesanta parādība, jo nereiz vien ir redzēts, teiksim, arī, kad kāds izpildītājs pie manas viesojās sarunas laikā tiek uzlikt viņa saruna, var redzēt, ka viņš skatās tā cerīgi uz pogām, lai es tā kā pagrieztu klusāk, lai tā dziesma noskan, un tas pats arī daudziem citiem, ka viņi tomēr negrib sevi dzirdēt vēlreiz ierakstā. Un ja jūs varat panākt to atmosfēru, kad izpildītājs pats aiziet, pats patrasīja pie savas dziesmas, vēl uzdziet pats līdz, manuprāt, tas ir, wow, tās augstās sirdis lūst. Jā, bet ne visiem izpildītājiem patīk savas dziesmas, un jo senāk viņi ierakstīt, jo vairāk viņam viņas nepatīk. Tas ir piemēram, kas ir noticis? Piemēram, mums ir izteikti pāris lūgumi, konkrētas dziesmas nespēlēt,
Jo no mums reperiem ir diezgan, diezgan bail, jo mums ir viss kaut kas tāds, kas nav pieejams varbūt citiem klausītājiem un viss kaut kas, ko viņi negribētu dzirdēt. Un tad ir lūgumi, protams, atsevišķi, kurus mēs loģiski respektējam. Bet, ir piedāvājumi, mēs ar krēslu. Jā, vai ar glāzi. Bet tas pamata noteikums, ko es tā kā nostādīju, es pieņemu reperu lūgumus, ja viņi atrodas tajā brīdī uz vietas. Mm-hmm. Ja viņi ir pasākumā, nav problēma, ja ir kāda dziesma, ko viņi paši nevēlas dzirdēt viskārtībā, kamēr vien viņi tu atrodas. Jā, viņš pazūd divinām uztīpēt vai aiziet, nezinu, uz citu vietu vai tālāk apakaļ. Kaut vai stolēt, viss. Pats vainīgs. Tu palaidi iespēju garām nokontrolēt situāciju. Ne, mums ir bijis, ka Eliots pienāca klāt un palūdza. Tip, nu veči, nu viss forši, bet nu varbūt ne šito. Ko jūs spēlējāt no viņa? Ko jūs spēlējāt no viņa? Es zinu, kas ir es tas, gribēju, ko es gribēšu uzlikt. Es gribēju tehnisko projektu spēlēt, bet to viņš arī pateica, ka nevajag. Es neatceros, kas bija. Man liekas, ar skuteli. Tas saraksts bija diezgan garš, ko viņš negribēja. Viņš, jā, pāris dziesmas es izlūdzos, bet jā. Nu, lūk. Man liekas, iztīra elpceļus. Ļoti jauka dziesma. Jā, nav vajadz. Man ļoti patīk, teiksim. Jā. Bet, nu, labi. Kāpēc tik sarežģīts nosaukums? Tā rakstība ir tun, da, y, kā jūs samiksējāt, saremiksējāt vēl tādu vienkāršu vārdu kā tandēms? Viss sākās ar Līves ideju. Jā, kad bija zināms, ka mēs spēlēsim karaļu tvaika pasākumā, loģiski mums vajadzēja izlemt par nosaukumu, un sevi par tandēmu mēs tā kā jau saucām, kad nu, mēs tā kā duets tandēms, un man dzima tā ideja, ka mēs varētu to tandēmu uztaisīt tādu vairāk skarbāk skanošu ar tādu repa attieksmi, kā tandēm, jo angliski dēm ir sasodīts, un tas skan kā tandēms un gan tandēm, un ir tāda forša attieksme, un to, kā rakstīt, jā, to, kā rakstīt, es izdomāju es, bet arī topot cepurēm tika veikts nelielas korekcijas, ar kurām mēs pirms tam reiķinājušies gan nebijām, bet mēs to pieņēmām, un tagad tas tā arī ir, ka ir atstarpīts pa vidu. Tan atsevišķi un dēm atsevišķi. Jo sākotnē bija kopā, tā kā tas ir arī... Jā. Tas ir, jā. Nu, cepurēm, topot cepurēm tik veikts šāda korekcija, kas, ko mēs īsti mirstam paredzēt un ietekmēt nevarējām, bet mēs to pieņēmām. Bet ir okay, man liekas, ir forši arī tā, un visiem tiem cilvēkiem, kas vienmēr mulst, cenšoties izrunāt mūsu nosaukumu un tā kā meklē savādāk, kā mūs nodēvēt, mēs esam vienkārši tandēms, jeb tandēm. Nu, lūk, un pavisam vienkāršāk ir aiziet uz jūsu priekšnesumiem un ieklausīties tajos tagos, kas tagad ir nākamais punkts, par kuris jūs pamocīšu un atļaušu atskaņot dažus. Opa, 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 piņš! un atļaušos arī savu mīļāko palaist. Kā ahuns man sit pa galvu. Nu, ko stāstiet, kā rodās šie tagi, kā, jo man atnāca milzīgi mape ar visiem. Pirmkārt par tagiem bija tā, ka tā bija Līves ideja, akā, ka tādiem tagiem vajadzētu būt, kas vienkārši to visu, ka mēs spēlējam tās dziesmas, tad kaut kā uzprišināt tādu humoru dzirkst, nelielu tā, nu, kaut kas tāds. Man likās arī, ka būtu interesanti, ja mēs vēl esam salīdzinoši tāds nezināms duets, ik pa laikam to pašu tandēmu paskandināt vai kaut kāds varbūt smieklīgs kaut kādas frāzes. Un tad ar šo ideju mēs devāmies pie Anša Kolmeņa uz Dirty Deal Audio studiju. Paldies viņam liels. Paldies, Ants. Jā, un sākām kopā runāt, ko un kā mēs to redzam, ko mēs gribētu. Tad arī radās ideja izgriezt varbūt tādus smieklīgākus un jautrākus citātus arī no kādām repa dziesmām, kuras savienot kopā. Drīkst citēt? Jā. Tagad esmu atpakaļ pie hip-hopa. Oi, AC Rocks. Jep. Tas ir viņš. Un mēs esam vairākas reizes gājuši katru reizi ar vēlmi tā kā papildināt tos tagus. Tur ir gan
tā kā veltījuma vietai, kur mēs spēlējam, gan mūsu nosaukums par godu Latvijas dzimšanas dienai, kad mēs spēlējām. Ir tagi, nākamā būs pēc Ziemassvētkiem būs Ziemassvētki tagi, kuri jau ir tapuši. Un kas man pašai vislabāk patīk, mūsu karstākā fanu un atbalstītāja Ines Kalniņa, šaurauc Inesei, uzdāvināja mums kā tandēmam grāmatu Duets, kurai ir ārkārtīgi skaists ievad teksts, kuru pirms mēs pirmo reizi uzās spēlējām, viņi mums veltīja nolasīja. Un mēs nolēmām, ka tas ievad teksts būs tas, ar ko katru reizi mēs sāksim savu uzstāšanos. Tā kā mums arī tas ir kā taks, kā ievad teksts, mums ir arī beigu tagi un viss kaut kas jautrs, ko mēs pa vidu spēlējam. Tā kā tā. Un cik mīļi. Liegais latviešu rapa vaiks. Nē, to vēlāk. Un tā ir oriģinālā daļa patiesībā no dziesmas, kas šogad tā kā reinkarnē šo seno citātu. Jā. Par to tu jautāji, kā tapa konkrēti, teiksim, tavs mīļākais taks. Studijā tīri uz vietas mēs darbojamies, ierakstam, mikrofons ir ieslēgts, un kamēr viens otrs saņemās izmēģina tekstiņu, ko teikt, ir brīdis, kad Ahons man stāvēja un cita pa galvu, un to es arī attiecīgi pateicu, un Ants to saglabāja. Tāpat arī, kur ir tie smiekli un viss kaut kas, tas ir, nu, netīšām, vienkārši kaut kāds starposmi. Tāds improvizācijas pieskāriens tam visam. Jā, daudz. Nu ko, neliela bilde ir uzburta par to, kas ir, man kauns teikt, tas nemāk. Tandēm! Nu, lūk, tā neliels tas portrets ir sagatavots. Tad noteikti arī klausītājiem un arī man paši, protams, jautājums. Nu, kad tad būs tuvākā reize, kad jūs varēs sadzirdēt? Kur jūs varēs sadzirdēt, apskatīties, iepazīties, autogrāfu paprasīt? Decembrī divas reizes. Datums lūdzu. Reize numur viens, 19. decembris. Vieta Liepāja, konkrētāk Prism Bars. Jā. Pārīgas robežām. Jā, esam saņēmuši ielūgumu uzstāties. Jā, un tad tā kā ar to mēs sāksim gan jau savu plašo Latvijas apbraukāšanu. Jā, un pēc tam tieši pēc Ziemassvētkiem, pēc 27. decembris, Kroks Ūsas, laipni lūgt visi rīdzinieki, kas grib mūs dzirdēt, atpūsties pēc Ziemassvētkiem, paklausīties latviešu repu. Droši Ūsas 27. decembris. Sāksim ap 11. Nu skaidrs, tātad decembrī divas uzstāšanās. Tas viss noteikti būs atrodams Facebookā, Twitterī, pilnīgi bez jautājumiem. Jā. Visar. Nu ko, kā jūtaties? Lieliski. Bija prieks parunāties. Man arī. Jā. Viss skaisti, viss forši. Jo tieši kā raidījuma sākumā es teicu, un es vēlreiz vēlētos to uzsvērt, ka ir forši redzēt to, ka latviešu hiphopa pasniegšana, izplatīšana pieņem arvien daudz citādākas un jaunākas formas, kuras pirms kaut kādiem gadiem varbūt likās absurdas, nepieņemams, un kurš te tā darīs, kas te tur kauns nav. Un tamlīdz ir, kāpēc jūs darat ļoti labu darbu. Man par to ir prieks. Paties. Man vēl bija viena lieta, kuru tu teici, mēs drīkstēsim pateikt par tām dīdžeju lietām un visu to. Mēs nekādā mērā nemēģinām sevi ielikt kaut kādā rāmī, kā dīdžeju vai kaut kas tam līdzīgs, jo tas viss vairāk ir mūsu pašu priekam. Mēs paši apgūstam tās lietas un mācamies, un mēs pavisam noteikti necenšamies konkurēt ar tiešām lieliem vārdiem, kas kaut ko dara. Mēs esam Latvijas rep entuziasti, kam ir tas gods spēlēt balītes ar mūsu pašu puišu lieliski radīto mūziku, un tas ir mūsu sirds lieta. Tā kā tā, tandēms. Izvest savu klausītāju, savu līkumainajiem latviešu rapa gaitiņiem. Mūsu pavadībā. Nu ko, turpinājumā vakara kvartāla aizskanēs īpaši 5LV un šim raidījumam sagatavots tandēm. Miks ar fantastisku sākumu un tiešām, kā Ahuns man pirms tam teica, viņš parādīs gan to skarbo pusi, gan nedaudz to maigo pusi, gan arī visas pārējās puses, ko latviešu... Veco jauno. Visas. Tā kā, paldies vēlreiz, ka bijāt ieradušies. Vienmēr laipni. Paldies, ka uzaicinājumu, Mārtiņ. Un veiksmīgi dzīvi pēc vakara kvartāla. Tev arī. Tev arī. Čau. Tu klausies 5LV.